15 minūtes pirms šodien Dobilē paredzētā gājiena netālu no novada domas vientuši stāvēja pasākuma organizators ar Latvijas karogu. Gabaliņu nostāk gan valsts, gan pašvaldības policijas mašīnas un 14 policisti. 10 no pašvaldības, 4 no valsts policijas. Policists stāstīja, ka tik kuplā skaitā ieradušies, jo gājienam pieteikti 50 dalībnieki. Garām gājēji ieraugot mazpilsētai neierasto skatu, jo tās apmulsuši. Kopumā ļaudis atbalsta domu, ka 16. martā leģionāri ir jāpiemin. Daši arī piegāja parunāties, bet tomēr nepiebiedrojās gājienam. Nu, grūti tā novērtēt personīgi man. Es domāju, ka viņš paliek atvien dramatiskāks ar katru gadu tautēm. Bet jūs saprotat, vajadzētu šos gājienus var rīkot un atļaut vienalga, vai tā ir Lestēna, Dobele vai Rīga? Nu, ja tautai tas ir vajadzīgs, tad jā. Es esmu par. Jā, kāpēc mēs nevaram atcerēties savas aizgājušos senos varoņus? Mums ir savie varoņi. Ir un arī būs. Vietējais aktīvists Gats, kurš šo gājienu arī oficiāli pieteica, stāst, ka viņam šī diena ir ļoti nozīmīga. Tā ir mūsu brīvības cīnētāja diena. Viņi cīnījās pa manu zemi, ja? Pa manu personīgo zemi. Ja? Es esmu latvietis un es uzskatu to, ja okupanti var iet 9. maijā, ja? Kāpēc es nevarētu nolikt ziedus par cīnītājiem, par leģionāriem. Tā arī nesagaidot nevienu domu, biedru Gats precīzi norādītajā laikā dodas no centrālā laukuma uz represēto piemiņas vietu. Viņš stāsta, ka šo vietu kā gājienu galamērķi izvēlējies, jo arī leģionāri tika izsūtīti. Kad ar klusumu brīdi pieminēt kritušie izsūtītie leģionāri un pie pieminekļa nolikt ziedus, pasākums ir beidzies. Policija izklīst un Gats dodas savās gaitās noskot, ka gājienu 16. martā rīkošot arī nākamgad, vien cerot, ka ļaudis būs atsaucīgāki un viņš vairs nebūs viens.